Labrīt, Norvēģija. Es esmu tavs pazudušais dēls. Tu man. Lai čopēt. Čopīt. Tur peld delfīni. Jauko, ja tik tur var redzēt, tik tālu. Ne? Nu, labrīt, labrīt. Es esmu tagad Norvēģiju apbraucis te. Uz tādu vietu Storekorsnes. Un braukšam pāri celsimies uz vienu salu. Mačiturēt Norvēģijas tūre. No rīta būs prāmītis, viņš būs diezgan agri, un par citu pilsētiņā nav kempinga, mēs palikām ceļmalā, šitādā te vietiņā, uzlikām telpu, un tagad no rīta brokstojam, tad brauksim uz turiem. Foršs laiks. Sakot, pucējamies un dodamies copēt. No šīs piestātnītes ir domāts pārcelties uz savu. Pus astoņos būs prāmīce. Jūra mierīgi vidē. Atstiepa. Uz vietas jābūt virtuvē. Gatavies uz vietas. Pajuka visādi štrunti, makšķiru lietas. Zēdes. Zēdes līdz. Gatavu makšķirēt? Makšķirēt nē. Kā nē? Kurš tad makšķirēs? Tas, ko grib to darīt. Jā. No šito mēs brauksim. 20 minūtes līdz salai pārcelsimies pāri saliņiem. Viņš tagad trieksies tik krastā. Ne? Komfortabli spēlē.
saliņa. Sanesām mantas. Kapitāns palīdzēja sanest. Atbalstīts durvis ir ar vaļa kaulu. Ko ne? Nu, šitāda mums te vietiņa. Viss te ir forši. Nekam vaļa. Vaļa žoklis. Jāiet pucēties un jābrauc salgā. Nu kā, uz bortu uzkāpšana. Viss tagad ir atkarīgs no veiksmes, no paša. Un no visiem zivju dieviem. Šitais mans kuģīts. Nav slikta, tik liela vēl nekur neesmu stūrēt. Gan jau. Nu kā plāns man ir tāds, kad jābrauc izlūkos, skatos uz blakus kuģi. Pilkeri nav nekādi 200 gramīgie. Acīm redzot kaut kas līdzīgs ēlas, zem arī man sākumā. Jāsāk laikam ar to, ka jābrauc ir iekšā. Tā, mazu gāzītu, saprast lietas sākumā, sasiet makšķeris, mazu gāzītu, dziļums. Tā, kur mēs esam? Viss ir te, cik es tā skatos, te ir kartē sazīmēts. Ceļi, kur ir braukuši ceļi. Tad tā arī es virzīšu. Uz šīm vietiņām. Mazu gāzīti. Burvīga sala. Tur tālāk aiziet fjords iekšā un tur var uzkāpt uz ledā, ja? Takas kaut kādas speciālas. Tā, sākumā uzlikšu kaut ko klasiku. Šitādus te kalmārus. Kalmārus. Un to salmo. Parasto. Labā vieta. 17 metri, tikko bija 60, un zīvis rāda, man liekas, ka šitās te ir divas. Kur mēs redzēsim?
kaut kas bija. Nekas milzīgs tas nav, droši vien menca. O, šitas te ir, tas tur polaks vai kā, ot viņu vēlāk es uzlikšu tā kā dzīvajam, uz paltus, uz šmaltus. Nepaspēju nolaist zemē, mēs dibanam nokrit un uzreiz jau bija virs. Dziļums dziļāks, palika 30. Zivs ar lielāku. Jā, vēl divi šitādi paši sūdi. Šitos es neņemšu. Nē, vēl šitā mazāko paņemšu dzīvi. Ar tos neņemšu. Cik jūs no visu šitā redzējāt, man bija aizsvīdusi kamera. Ķerās pagaidām pārsvarā tie polaki. Es jums tā sauc, es nezinu, es viņu pareizi sauc. Divas menciņas man ir. Nelielas. Un polaki. Būtu dziļums te tāds mainīgs, no 40 līdz 11 metri. Gribās man saķert skumbrijas patiesībā. Bet skumbrijas un vienu neesi redzējis, bet man ir tāda skumbriju sistēma un viena. Opa! Kaut kas paņēma. Esmu pārīgais. Skumbriju sistēma viena. Es mēģināšu sataisīt skumbrijām kādu. O, šitas es tiprāks uz par citiem. Ir iekalējis galva, arī mūris kaut kas. O, jā! O jā, tā ir mainca aiz muguras. Nav nekas stiprāks. Mainca aiz muguras, tā ir. Nu kā ir tā? Nu ko, uzliku es te tādu skumbriju ķeramo un paņēmu mazo kātu. Un tagad ir tā, ka te visapkārt ir baigais dziļums, sotaks. Un pa vidu tāds, es vienkārši skatās, neko ir kā tie braukājuši džeki. Kartē viss ceļi redzami. Te tā arī ir, reko zīvis, laikam arī pakšā. 39 no sotaka uz 39 metri. Laikam jau kaut kas uzsēd, mēs tur nevisot. Jā. Kaut kas ir. Pamēģināsim ar ultralētu priekš jūras. Un uzliku otram kātam lielo pilkeri. 400 gramīgo, šitas man ir 300 grami. Bišķi tā kā sānas iet, tad jau laikam tā fiška. Ir, lai būtu viss puslīdz zem laivas. Lai tu varētu tā eleganti dancināt to visu pasāku. Ar vienu uzvilu. Nu kādas vairākas žuvis. Nē, šitie polaki, blīn. Jau haidu, man jūs negribās. To lielo paņemšu.
Skumbrīs, nu? Jums tur skumbrīs, nu? Liči. Vai jās krēlis? Gribas skumbrīt tieši. Man liekas skumbrīt pati garšīgākā zivu. Uz visiem āķiem. Krēlis. Nu, kaut kā tā. Jā, kā. Te var vilkšanas prieku izbaudīt. Vilkšanas prieku. Nu, kā polaki. Taču. Redzēji? Kā ir? Paņēmu vienu. Niekas nepazūda. Kaut kādas žuvis pusūdenī bariem tā varbūt ka škumbrijas es kāpēc es tā uz tām škumbrijām uzsēdies nē tie paši polaki viens gan lielāks bet nu blin šitie sēstās virsū kā traki Bļāvins, kur ir skumbrīs? Bļāvins. Tā iemet šito nakšķeri. Tā šitie ir klāt. Labā, redz jau sevi. Jā, pagaidu, lai vairāk uzsēžu. Labā, nokrita. Vēl. Yes, koks ir, Nu, bet vilkt kaifīgi. Vīspacin metri un šito tur ir pa pilnam. Jā, bet man viņa ir, blin, negribās. Aiz astis. Pagaidām lielā kamens. Ko lai saka? Pagaidām man te ķerās tādi tie tur sūdi vairāk. Man viņi visai interesē. Mences kādas 4 vai 3. Un tie pārsvarā. Nu ne pārsvarā, bet tie vien ķerās. Pamēģināšu vēl šito vietu, ja ne, tad braukšu kaut kur meklēt laimi svešās zemēs. Kaut kas paņēma 100 metros, blin, rikiņ. O, jā, tas ir kaut kas. Jop, tu vai razīt.
principā ir vēdzeli. Kad man tas sūt. Yes! Nu tā ir beidzot trofeja. Jā! Nu tā ir zivs. Tā ir jūras vēdzele. Jop, cik daudz. Es beigu priecīgs. Beidzot, kaut kāds krokodils ir pieķēries. 100 metros iebraucu. Un tagad vēlku. Es sapratu, ka lielā zivi, vispār jēdzīgas zivis sākās no kaut kādiem. 60, nu, seklākais, laikam, 50-60 metri. Tuvā krastam viss ir vai nu sīka, vai nu tie polaki. Kā es jūs sauc. Tagad kaut kas ir krupņaks. Nezinu, kas tas ir. Smaks konkrēti. Varbūt kā aiz muguras kaut kas atkal. Dabūjies ir. Aiz muguras. Tā es domāju, mēnts, bet labi. Lielākā. Mēnts. Ā, nē, viņa ir arī ņēmusi. Normāli. Nāk divīts nāk šito mēs laižam vaļā šito ņemam Taču visas labās lietas notiek dziļumā. Tā, normāli. Divas zīves. Mēnca un mēnca. Mēnca un mēnca. Wow.
delfīns. Lēciņš bišķi sabojājās, bet ne traģiski. Kā saka, braucam mēs iekšā kā. Atradies tur to točku, kur man aizgāja. Tā, es neparādīju video, bija tur lielais aizgājiens. Istina visu auklu un norāva apmēram 70 metru auklas. Un prom bija. Kas jau es tīnu augšā zivi nelielu, bet kaut kas uzsēdās tāds, ka vienkārši spolim aizgāja, tā kā zemūdeni būtu pieķērusies. Nu lūk, un tagad es braukšu uz to pašu vietu. Uz to pašu vietu. Tā iesgaida savu davumu, jo man ir viņām cienestiņš. Norvēģijā ir pieņemts tā, ka zivis apa nodīrātās atdot pēc tam zivis šajām. Vek viņas jau tur jāmās. Vēl es pabraukšu. Laikapstākļi izskatās ieviesīs korekcijas, jo tajā vietā, kur es taisījos makšķerēt, ir baltas viļņu galvotnes, kur es īsti baigi tā kā nevēlos tagad līst. Līdīšu te patais fjordiņu uz kaut kādiem 70 metriem dziļumā. Kā iesgaida savu tiesu. Vai kā tas te notiek? Sagāzās visi. Es, kurš var, kurš ko var. Uznāca baigā Ģorga. Es tik paslēpos bišķiņ, kaut cik es fjorda viena. Pasties, kas pa skaistumu, tā ziemeļa daba, tas ir kaut kas vienkārši neaprakstām burvīgs. Es esmu bijis Norvēģijā kādas 5 reizes, bet man liekas, ka vēl 5 es noteikti atbraukšu. Ļoti skaista daba un vienkārši man tie ziemeļi fascinē ar savu skaistu. Rīt no rīta. Pulkstenis 3. Vakardien pūtiens bija labs. Izbrauc ārā. Vakar copē neko nenoķēru. Nu, praktiski neko. Šodien braukšu. Tagad bišķi rāmāks palika. Jā, iebrauc, kamēr nav cerams, ka vējš ļaus makšķerēt. Laižam iekšā. Kaut ko beidzot velku. Kaut kā man te negāja. Var atrast vietu, zivis, straume.
Nes kroni, vēl visādas nelaimes. Redzot, kur to velku. Jā. Doršas, nebiču. Kaut ko noķēru. Sirdi bliņi kaut kādu. Kas tāds ir vispār? Kaut kāds kustoļis tas ir? Sirds kaut kāda. Atbrīvot. Kaut klapu paņem. 80 metru. Tā skrūvēšana no tā dziļumā ir diezgan. Es saprotu, kāpēc cilvēks pērk elektriskās skolas. Kad tu esi šitā atskrūvēja dienu, tad tev rokas krīt nost, bļiņ. Kaut kāds pumpē, agresīvs. Sūdi tu. Ā, nē, divas. Tāpēc. Viena aiz vēdera. Viena aiz mutas. Mazas zivis. Patiesībā. Bet tik grūši nāk. Nav jānes rokās viss. Reiz. Nu tad ejam. Atkal ceļā. Braukšu vakara izbraucienā. Cerams, būs veiksmīgāks par rīta cēlienu. Rīta cēliens bija tāds kaut kāds baigi puslēs. Tajās vietās, kur vakar bija šodien, nav. Un arī tā kā baigi nesaprojām. Vējš, vislaik pilkars, kaut arī 500 gramīgo jau liku. Vislaik novirzījies baigi sānagu. Nu, un tagad bišķi uztaisījuši citus mānekļus salikšu. Vienu es atkal aprāvu, iepirdu kaut kādā, nezinu, gāzes te vadā, lai elektrības kabelī. Jo tā kā cilājās uz augšu, bet izvilkt nevarēja. Kaut kas briesmīgs tas bija, bet makšķeri nesalūza galvenā. Nekas to viņa aiziešu pārsiešos un tad dragājam ar jaunu sparu. Viss būs labi. Ko laižam? Pārsēju vizuļus. Brauksim to viņās. Sarīkosim svētkus sev.
kā ies pabrodas. Cerams, ka viņas man tad zīves sadzīst. Aiziet. Šī tāda man te ziltiņa. Dziļums 34 metri. Viņi mēģinās. Dabūn dibenu un tad tausta. Beidzot, paņēma kaut kāds ārā tinējs. Es nezinu, vai es vakar stāstīju vai nē, bet vakar man viens ārā tinējs iztina visu auklu. Es vilku nelielu zīvi. Kaut kas pusūdenī 80 metros. Uzkrita tāds virsū ar visu auklu aizskrēja. Man viņa bija sasieta no divām daļām ar monofīlu un tajā vietā norāva. Bet šitas arī kaut kas labs, ja vien nav aiz čupra. Bet tagad man ir 200 futi jāievēl kauklas, tas nav viegli. Paņēma 50 metros. Vispār filmēšana jūrā ir pilnīgi cita stēle nekā uz Cietzē, uz Daugavā vai kur. Sēšķi ir vējš un vēl tev kalbasī un vēl zīves konkrētas. Tas nav baigi vienkārši pasākums, teikšu tā diezgan varoņu darbs liels. Kas tas nāk, tik tāds balts liels. O, jā, tā ir mēnca. Pamatīgi. Yes! Laikam mana lielākā. Šitā brauciena laikā. Mēs mēģinām. Garšīga, bet beigi. Aha, kravis kaut kādas atrīt. Otrā šodien, bet šausmonīgi grūti tīrās. Āda bija. Brīd šodien, trešā diena, finišēju, ievedīšu uz zivju atliekas, iztīrīšu kastu, divreiz iemetīšu un viss pietiek. Esmu atvilcis normāli, summā divām dienām gandrīz 100 kg bez dažiem gramiem. Ķērās pārsvarā menca un vēdzeli. Paltus bija galā, paturēju, noturēt nevarēju, aizskrēju. Piedzīvojam šitā, rokas krīt nost, skrūvēt no tiem 100 metriem, viņa sāp visas malas. Un kaut kā tā, finišs.
You need? Thank you.